Kļuvis zināms, kuras personas apsūdzētas par neatbilstīgu dzeloņstiepļu piegādi žogu izbūvēju uz valsts austrumu robežas. Apsūdzēto vidū ir vairākas augsta līmeņa nodrošinājuma valsts aģentūras amatpersonas, to skaitā arī aģentūras vadītāja Ramona Innusa. Tomēr gan viņa, gan arī vēl citas apsūdzētās amatpersonas savus pienākumus aģentūrā turpinās pildīt. Un plašāk ziņo Krišs Kairis. Robežžoga izbūve uz Latvijas austrumu robežas prasījusi pietiekami ilgu laiku. Tas tā noticis, ņemot vērā nu jau vairākus skandālus saistībā ar žoga iepirkumiem. Nenosaucot konkrētu personu vārdus, pagājušajā gada decembra beigās prokuratūra paziņojumā medijiem vēstīja, tieši žoga būvniecības jautājumā pēc iekšējās drošības biroja veiktās izmeklēšanas celtas apsūdzības par krāpšanu lielā apmērā un dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu. No 2021. gada 20. oktobra līdz 2021. gada 6. decembrim apsūdzētais uzņēmējs, rīkojoties SIA interesēs un labā, kā izdarītājs līdzlībā ar NVA četrām amatpersonām kā atbalstītājiem, piegādāja NVA 25 tūkstošus metru dzeloņstieples koncertina CBT-60, kas paredzēta pagaidu dzeloņstiepļu žoga izbūvē uz Latvijas Republikas, Baltkrievijas Republikas valsts robežas, apzinoties, ka piegādātā dzeloņstiepla neatbilst NVA izvirzīt rītajiem dzeloņstieples raksturlielumiem. Tādā veidā apsūdzētās personas izkrāpa Latvijas Republikai piedrošos naudas līdzekļus 373 602,99 € apmērā. Lieta nodot izskatīšanai Rīgas pilsētas tiesā. Un līdz ar to tāpēc zināms, ka krimināla lietā par nelikumībām apsūdzētas kopumā 4 nodrošinājuma valsts aģentūras amatpersonas. Tās vadītāja Ramona Innusa, NVA infrastruktūras attīstības departamenta vadītājs Oskars Dzirkalis, aģentūras administratīvā iepirkuma departamenta vadītājs Raimonds Dūcis, kā arī NVA juridiskās pārvaldes iepirkuma juridiskā atbalsta nodaļas vadītāja Baiba Dzene. Līdzās amatpersonām uz apsūdzēto soli būs jāsēžas arī uzņēmuma DN sistēmas līdzīpašniekam Jurim Teivānam. Plašākus komentārus par apsūdzību pašlaik sniegt atturs gan nodrošinājuma valsts aģentūras pārstāvi, gan arī iesaistītās amatpersonas. Minētos cilvēkus no darba pienākumiem NVA pat laban neatstādinās. Iekšlietu ministra Māra Kučīnska padomnieks Andrejs Vaivars Latvijas televīzijai norāda, ka ministrs pilnībā uzticas kompetento iestāžu ieteikumiem. Reakcija uz notiekošo ļoti vienkārši, kad atkarībā no tā, kad būs tiesas lēmums. Ja tiesas lēmums būs pašreizēji nodrošinājuma valsts aģentūrai nelabvēlīgs, tad arī ir notiesājoši, tad arī ministra reakcija būs atbilstoša, kā šādos gadījumos. Savukārt šobrīd procesa virzītājs, proti prokuratūra, nav paldus uzskatu, ka būtu nepieciešama kāda šo cilvēku, tostarp Ramonas Innusas darbības ierobežojumu. Pēr nodrošinājuma valsts aģentūra noslēdz līgums par dzeloņstiepļu piegādi ar diviem uzņēmumiem – AIMASA un DN sistēmas. AIMASA tika pie apmēram 761 000 € apjomīgiem līgumiem, bet DN sistēmas pie teikt 240 000 € līguma. AIMASA uzvarēja arī iepirkumā par pagaidu dzeloņstiepļu žoga uzstādīšanu un kopējā līguma summa bija virs 2 000 000. Krišs Kairis, Latvijas televīzija.